es nesauktu to par tādu inerci, es sauktu to par fascināciju ar Krieviju, tas ir viens, kas vēl ar vienu ir raksturīga. Fascinācija? Jā, tā ir tik sen, tik vēsturiski, tik ļoti iesakņojusies arī rietumu kultūra telpā. Kas viņus fascinē? Ja runā ar kolēģiem, teiksim, ārpus Latvijas, tad vēl ar vienu ir šī, bet vai tiešām mums ir jāiet uz visu izolēšanu, uz visu izslēgšanu, kādu precedentu tas radīs, ja? Ir nepārtraukti šī svēršana, kuru mums, protams, ir ļoti grūti saprast Latvijā, jā. Bet tās nav tās bailes no atomieročiem? Nē, tas ir pat vairāk kā tas moments ar atomieročiem, tas, protams, tika strateģiski militāri analizēts un tā tālāk, bet es runāju par kaut ko plašāku, proti par mentalitāti, ja, ko tiešām Kudorkungs minēja, par šo te vēsturisko saikni ar Krieviju, kuru var just, ka viņa tomēr traucē arī tas, kā ANO ir veidojusies, piemēram, ja, kādu lomu savulaik tātad PSRS tur ir spēlējusi, kāda loma ir pastāvīgajām dalībvalstīm ANO drošības padomē, un tik šausmīgi grūti nākās tīri praktiski, ko juridiski var īstenot, bet praktiski pārvarēt visas šīs barjeras. Fascinētības barjera? Jā. Es nezinu, vai fascinētība, bet tas darbs ir nemitīgi par Krievijas izolāciju. Mēs varam minēt cilvēku. Bet tā ambīcija, ko jūs toreiz teicāt, jā, no Baltijas jūras padomes ir ārā Krievija, tālāk no ECO, Eiropas drošības sadarbības organizācijas, praktiski Krievija pati vairs nepiedalās, saprotot, ka tur skābeklis ir piegriezts. Jā, un apvienotās nācijās cirks turpina. Apvienotajās nācijās, lai kā mēs gribētu, mēs nevaram tagad izmainīt drošības padomi. Jūs gribējāt toreiz izmainīt? Absolūti, bet vienīgie, kas par to runā, ir Ukraiņi. Un neviens neiestājas, nerunā par to, ka vajag pārskatīt to procesu, kurā brīdī un uz kāda tiesība pamata Krievijas federācija pārņēma stafeti no Padomju Savienības, jo tur arī bija jābūt balsojumam. To neviens nav uzturējis, vēl joprojām neuztur, bet ko es varu minēt? Pieņemsim tagad ģenerālās asamblējas prezidents. Tie ir ļoti reti gadījumi, bet viņš izmanto tās tiesības, kur, ja kāds no P5 no drošības padomes izmanto veto tiesības, viņam ir jāsniedz paskaidrojums. Ka tas nav vienkārši es uzliku veto, virzamies tālāk. Tur ir pat īsti, un tas nozīmē, ka daudzi, kas varbūt akli tic Krievijas propagandai, tā, ka tiek skaidrojumi sniegti, ka redz, ka tur īstenībā nav pamata var vispār mainīt savu uzskatu, redzējumu par Krieviju kā tādu. Nepiekrītat? Tas ir lēns process. Es gribētu to tas tā ļoti optimistiski izklausās, bet es šobrīd esmu varbūt tā veidots. Lietiņā. Te ir tomēr filozofiska problēma. Ja? Postmodernā Eiropa skata sevi baltu un pūkainu un dzīvo kaut kādās naivos priekšstatos par to, kā miers ir panākams. Un šis sauklis nekad vairs, kurš ir veselīgs un labs, ir doma tāda, ka droši miers par katru cenu. Tas nozīmē, ka to cenu var maksāt, piemēram, Ukraiņi, un Eiropa nekustēsies. Ja tā ir šajā gadījumā miers par katru cenu sauklis no kā puses? Miers par katru cenu no Briseles, no Berlīnes, no Parīzes, ja, no Rietuma Eiropas galvaspilsētām. Tas nozīmē, ka joprojām viņi uzķerās arī uz Putina naratīviem, nevis Putina, bet Krievijas, ja, dezinformācijas un propagandas naratīviem. Tad, kad viņš sāk žvadzināt kodolieročus un biedēt, tad viņi arī uzreiz sāk apstāties. Nav trūks Ronalda Reigana, nav ASV tāda prezidenta, kurš tagad paziņot, ka mēs tagad strateģiski visi labas gribas valstis, labas gribas cilvēki, visi nostājamies pret Krieviju, uzsākam īstu augsto karu. Ne?